Re, viss ēters ir te! Ukrainā šodien neatkarības diena. To Ukrainas iedzīvotāji aizvada godinot savu dzimteni, vienlaikus esot kara posta ēnā. Ukrainas dievidos un austrumos joprojām turpinās smagas kaujas, bet galvaspilsētā Kijevā ik pa laikam skan sirēnas, brīdinot par raķešu uzlidojumiem. Kijevā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Aigars Kavaļevskis. Valsts neatkarības diena Ukrainai aizrit smagā laikā. Ir karš, bet ukraiņi to sagaida ar lepnumu. Un parasti mierīgos laikos šeit, Maidana laukumā, būtu jābūt militārās parādes kulminācijai daudz cilvēkiem. Bet šodien, protams, tā šeit nav. Ir darba diena, bet ukraiņi, kuri ir brīvi, ir atnākuši paskatīties šeit pie Maidana laukuma novietotos krievu tankus, bruņamašīnas un citu tehniku, kas ir atvesta no Ukraiņu laukiem, kas ir sasisti kaujās, un šādi cilvēki var pieskarties, paskatīties un vēlreiz pārliecināties, ka krievu armija nav neuzvarama. Un šī diena, kā sacīja prezidents Volodimirs Zelenskis, ir svarīga ne tikai Ukrainai, bet arī Ukrainas ienaidniekam. Tādēļ viņš ļoti silti ir aicinājis savus cilvēkus šajā dienā būt īpaši uzmanīgiem, jo nav izslēgts, ka Krievija varētu īstenot kādus īpaši nežēlīgus uzbrukumus. Protams, apšaudes un kaujas visu laiku notiek Ukrainas austrumos un dienvidos, bet ir arī brīdinājumi par iespējamiem uzbrukumiem galvaspilsētā Kijevai, tāpēc prezidents ir lūdzis cilvēkus būt ļoti uzmanīgiem, kad atskan gaisa trauksmes. Un šeit jau no rīta mēs arī paši esam dzirdējuši 4 reizes sirēnas, tas ir daudz, jo iepriekšējās dienās bija reizi dienā, bet izskatās, ka tiešām šī situācija ir visai saspringta. Bet ukraiņi vienalga ar svētku izjūtu cenšas aizvadīt šo dienu. Un šeit Maidana laukumā mēs vaicājām cilvēkiem, ko viņi novēlētu savai valstī neatkarības dienā. Gribu novēlēt pēc iespējas ātrāku mieru, lai tie karavīri, kas mūs aizsargā, uzvaru. Mieru un uzvaru, jā. Atnes mums uzvaru. Tikai uzvaru pār rašistiem. Vēlu uzvaru. Un jums esam ļoti pateicīgi par draudzību, atbalstu. Jūs esat kā neviens malači. Paldies par mūsu ievainoto glābšanu, par atbalstu visos jautājumos. Kaut visi mūsu kaimiņi būtu tādi, tad mēs būtu pašos augstumos. Man patīk Ukrainā viss skaistais, lai Ukraina un Ukraiņa tālāk uzplauktu. Šodien mums ir 31. neatkarības diena. Lai Ukraina turpinātu attīstīties un lai Krīma ir Ukrainai. Ļoti mīlu savu Ukrainu. Šodien Ukrainas neatkarības dienā Ukrainu sveic visa demokrātiskā pasaule. Un īpaši sveiciens ir nosūtījuši vairāk valstu līderi. Tostarp Eiropas komisijas prezidente Ursula von der Leyen, Vācijas kanclers Šolts, arī Ukrainas lielais draugs, Lielbritānijas premjerministrs Boris Johnsons un daudzi citi arī Baltijas valstu vadītāji ārlietu ministri. Ar Ukrainu kopā ir pasauli, kas saprot, ka šobrīd Ukraina ir ļoti grūtos apstākļos. Un ukraiņu politiķi un amatpersonas arvien aicina rietumus. Neaizmirst Ukraina palīdzēt, sakot, ka šis karš būs uzvarams tikai un vienīgi ar sabiedroto atbalstu. Un, lai nākamgad šeit laukumā Maidanā varētu braši soļot Ukrainas aizstāvji. Ina Strazdiņa, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.